Azerbaidžāna komandas vārtsargs ieraida bumbu. Tātad mēs redzam Atxeseidin Gasimovu. Azerbaidžāna komanda vārtos. Nav. Treneris nav mainījis vārtsargu otrajā pusē. Varbūt izdomāja uz visu. Un vārti! Kas par skaistu stālsitienu! Tiešām no metriem 18. No kreisās malas, no laukuma stūra. Pāri vārtsargam, nedaudz par tālubi izgājis ārā no vārtiem Atxeseidin Gasimov. Un šo momentu redzēja Marijan Misik.